Re, viss ēters ir te! Patriotu mēnesī savu ceļu estrādes mūzikas žanrā uzsāk jauna muzikālā apvienība ar nosaukumu Aiz horizonta. Tajā apvienojušies mūziķi, aktieris, radio un televīzijas personības. Normunds Zuši, Kaspars Markševičs un Viktors Ellers. Un šorīt viņi pie mums ir viesos kopā ar Anatoliju Lifču un arī Mareku Loginu. Labrīt, labrīt kungi! Labrīt. Prieksies redzēt! Sveiciens svētkos vispirms! Paldies! Sveiciens svētkos! Kas jums katram ir sakāms par mūsu valsts? Ar ko jums asociējas mūsu valsts, mūsu Latvija? Manuprāt, ar patriotismu tas ir viennozīmīgi, jo mēs dzīvojam tādā laikā, kas ļauj pārdomāt visu to. Un manuprāt, ka mēs varam būt lepni, laimīgi, ka mēs varam dzīvot zem tīrām, skaidrām debesīm, neatkarīgi un vēl jau vairāk paši savā zemē ar paši savu tādu izlolot un mīlēt valodu. Viktor, kā jums? Vienmēr ir interesanti, ja es atrodos kaut kur citur, kad es ieraugu Latvijas karogu, man uzreiz ir tāda mājas sajūta un vienalga, kur es redzu mūsu karogu, man ir apziņa, ka mēs esam stipri tauta un tas cilvēks vai tā vieta, tā ir tā, uz kurien es gribu atgriezties un pie kā es gribu atgriezties. Normund, kādas jums sajūtas par Latviju? Noteikti Latvija tie ir mūsu bērni. Un Latvija ir tā vieta, kuru mēs nodosim saviem bērniem kā mantojumu un savukārt mūsu bērnu bērni arī mantos. Un tā ir svēta vieta, tā ir tā vieta, kur mēs esam nākuši un tur, kur sāka pukstēt mūsu sirds un kur viņa kādreiz arī beigs pukstēt. Bet turpinās dzīvot mūsu bērnos. Kas jums katram vislabāk patīk mūsu Latvijā? Es domāju, tā patiesība, ko mēs varam viens otram dot, tā mīlestība, un mēs redzam to arī šajā laikā, cik mēs esam spēcīgi un varoši visi kopā. Tās ir dziesmas, tā ir mūsu tauta un mūsu tautas spēks, kas rodams dziesmās. Es droši vien pieminēšu noteikti arī kultūru un mūsu vērtības, mūsu mantojumu. Tagad vispār noteikti interesants jautājums. Kā tad Rēzekne, Liepāja, Rīga satikās un izveidoja muzikālu apvienību Aiz horizonta? Nu, te nu ir tāds krustpunkts. Centrā esam. Visi esam centrā. Un, jā, nu, varbūt tas bija tāds aizsākums no manis, jo mēs ar Normondu arī esam radio mājā un gaiteņos. Šat tad, kad nav ko darīt, tad ir jāpārdomā dzīvi, ko vēl varētu padarīt. Un tad nu, es viņu mutināju. Labi pārdomājāt. Jā. Pārdomājām un izveidojām šo trio. Nu, un, jā, es jau saknē esmu kurzemnieks, bet esmu šeit, dzīvoju Rīgā. Tāpēc Viktora balss bija ļoti vajadzīga, lai tā kurzem nāk vēl ar tādu jaudu. Kā jūs teiktu, kāds muzikālais horizonts jūs vieno? Muzikālais, es domāju, tas ir tāds visaptverošs un īstenībā tas nosaukums Aiz horizonta. Tā ir redzamā daļa, aizberga daļa, mēs trīs, bet tas, kas notiek tur Aiz horizonta, tie ir noteikti arī mūsu cilvēki, mūsu mūziķi un daudzi sastāvi, kuri noteikti šajā ceļa posmā Liepāja, Rīga, Rēzekne ir sastopami un kuri iespējams arī mūsu horizontam kādreiz pievienosies. Bet es saprotu, ka šodien jums debija, ja? Jā. Jā, nu, bet mēs tas tā kā izaicinājums un tā sajūta noteikti pilnīgi citādāks, ne? Nē, ir jau forši padziedāt, un ja to var darīt valsts svētku laikā. Un Latvijas televīzijas priek, skatītājiem. Jā, tas, manuprāt, ir jauki, un nu, kad vēl zīmīgāk mēs varam izdziedāt savu stāstu. Un uzrunāt tieši mūsu tautu, sveicot svētkos ar zīmīgu patriotismu pilnu dziesmu. Jā, un šī dziesma ir nosaukuma šajā zemē? Šajā zemē. Vārds jums? Lai skan. Šajā zemē sirds, šajā zemē sirds pukstēt un sākareiz. Šajā zemē tā, šajā zemē tā pukstēt reiz beidz. Tā vilni pie krastiem, tev Latvijā nākā. Kā gaiputni sirdīs, pie tevis mums teiks. Mums asiņu vietā, mums asiņu vietā, Daugavā plūst mūsu balsis,
Mūsu balsīs šauts, mūsu balsīs šauts jūrā un cils. Mums līdzās atlusē, tēvu dvēselēs, un pāri vist mierīgs, debes jums zils. Nekad un nekur nebūs svētākas vietās, kur atnāk un palik vienalga cik vērts. Nekad un nekur mums plovā dvēseles sietās, ir katrs no mums tava meita vai vērts. Šajā zemē, šajā zemē sirds, šajā zemē sirds pūkstē dveisās. Šajā zemē, šajā zemē tā, šajā zemē tā pūkstē treiz beigs. Kā viņi pie krastiem, el Latvijā nākam, kā gaiputni sirdīs pie tevis pūkstē. Nekādu nekur nebūs svētākas vietās, kur atnāk un palīt vienalga cilvēks. Nekādu nekur mums kopā dvēseles sietās, ir katrs no mums tava meita vai dēls. Nekādu nekur nebūs svētākas vietās, kur atnāk un palīt vienalga cilvēks. Nekādu nekur mums kopā dvēseles sietās, ir katrs no mums tava meita vai dēls.